Rozitena jeb Rozes pilsēta tā kādreiz tika dēvēta Rēzekne. Un kur citur, ja ne Rēzeknē, var redzēt rožu ekspozīciju, kura jau 4. Gadu priecē Latgales kultūrvēsturiskā muzeja apmeklētājus. Izstāde kļuvusi ļoti populāra pilsētas un tās apkārtnes iedzīvotāju vidū, jo tajā eksponētās rozes var ne tikai apskatīt, bet arī nopirkt. Rēzeknes leģenda stāsta par princesi Rozi, un tad vairākus gadus atpakaļ muzejām radās šī doma, ka vajadzētu šo leģendu kaut kā atgādināt arī mūsdienās. Un kā mēs to varam izdarīt? To mēs varam izdarīt, rādot ar muzejiskiem līdzekļiem, ko mēs varam sarīkot rožu izstādi. Nav šaubu, ka Roze ir puķu karaliene. Tieši tāpēc ļoti daudzi vēlās redzēt šo skaisto un smaržīgo ziedu savos dārzos. Par rožu šķirņu daudzveidību ir parūpējies Siguldas uzņēmums Latroze, kas ir rožu izstādes galvenais sadarbības partneris. Rozes vienmēr cilvēkiem ir patikušas, kā jau rožu karalienes. Nu, tā vairāk katra tāda galmas lieta ir, kam vairāk dzelta un oranžē toņi interesē, ir, kas uzskata rozes, kas sarkanā ir pati rozes karaliene. Tagad vairāk parka rozes, par cik šajā ziemā daudz rozes ir izsalušas. Ar katru gadu rožu cienītāju interese kļūst ar vienu lielāka, un vairākiem apmeklētājiem rožu ekspozīcija ir pārvērtusies par svētkiem. Visas reizes, kuras ir bijušas, visas esmu bijusi. Man vienkārši patīk rozes kā puķa, krāsa, tāpēc es ar fotoaparātu vienmēr atbraucu. Ar šo izstādi arī kaut kādas personīgas intereses, jo vīram ir taisni šajos datumos dzimšanas diena, un tad tā ir kā dāvana vīram. Vispār priekš Rēzeknes es uzskatu, ka tas ir īpaši, jo jau sen izskanēja tāda ideja par to, lai Rēzekne varētu būt Rozes pilsēta. Man tas augs ļoti patīk un šogad arī jaunas iestādīju rozes. Šogad rožu izstādē bija iespēja apskatīt un iegādāties ap 200 dažādu rožu skirņu.